Usmas ezers. Izcenis ir bijis spinningotāju vērņaks. Padomju Savienības laikos tur tikuši paši svarīgākie kungi. Runā, ka regulāri tur pat copējis Gorbačovs. Laika gaitā ezers pārdzīvojis gan putnu, gan zvejnieku un brakaņeru presingu. Un pēdējā 10 gadē makšķernieki par kādreiz bagāto usmu ir aizmirsuši. Bet kā ir tagad? Runā, ka usmu jau vairākus gadus saudzē, kopi un sargā jauni saimnieki. Vai reiz aizmirstā usma spēs atkal kļūt par makšķernieku galamērķi? Čau! Mēs esam pie Usmas ezera kopā Kasparu. Šodien pārbaudīsim to resursu, kāds te ir. Esam ciemos pie Ata, Usmas ezera inspektoru, Bugdana saimnieka. Čau! Sveiks! Nu kā izskatās? Domāju, ka būs labi šodien, pavilksim zīves. Vai te liela zīve? Domāju, ka cerības ir jau tagad māja sākumā. Veči velk, nav baigi lielie izmēri, bet ir daudz zīvi. Kā parasti makšķerniekiem gribās vairāk mēri, daudz zemmēri, bet ir kādi par retam izšauja arī smuka. Nu, Armandam arī gribās lielo. Armands varēs mētāt lielos mānekļus, dabūs lielā. Nu, es jūs pat varu aizvest uz vietu, ar garantiju, kur sēž lielā tā blakus manam īpašumam, kura pērn noēda ūdensvistu. Nu, veču klātbūtnē reāli redzēja tā. Mēs to līdāk esam reāli redzējuši, tā kā viņi tur ir tā un viņi tur dzīvo. Patreiz kaimiņš lika pie kukana zandartiņa turēja tā, nu, tā dežūrējošo, kur ciemiņiem uz galdu uzlikt tā. Ik pa brīdiem zandartiņi sāka zust. Tā. Un tad mēs pieķērām zagli, tā, kad 3,5 kg zandartu tā bija uz pusēm gandrīz pārkodus. Stāsts pa Usmas nesī. Jā, Usmas nesī. Kosmos. Tu klausies labi, nu ja jau tādi monstri dzīvo, tad daram tā, ka tas, kura no mūsu laivām noķers lielāko, tie paņem mānekli no otras laivas. Okay. Tradicionālā copas garšas Sarunāts. tēma. Jo. Tā ir vienkārši Amjūdzē viņa tāpēc ir saglabājusies, tā ka tur zvejnieki nav tikuši klāt, tā ka mēs viņus sargājam tur. Jā, pa zvejniekiem mēs vēl parunāsim, Atis vēl izstāstīs, kāda situācija. Es zinu, kāda viņa bija, paskatīsimies, kāda viņa tagad. Malcam. Aiziet. Aiziet! Vai jūs te ejat tā kā dēklim, jā? Mēģināšu kaut kādiem saviem mīļākajiem mānekļiem. Viņš kaut ko lielāku. Un tad jau redzēs. Vispār man ir visādi jaunumi jau savairojušies pa ziemu. Jaunas gumijas. Tās te jau ir redzētas. Gatori. Un arī zviedru ražojums baigi labās. Man patīk īstenībā. Apalam ir jauns. Tāds izstrādājums. Tas ir Peto brālis. Otto, laikam. Klausies, vajag ankuru uzlikt. Laikam jau tā pie trofejas nav tā, ka ļoti vienkārši tikt, bet nu es mēģināšu. Pat tik mums ir tā mazā sacensība, tad varbūt, kad cerība kaut ko lielāku. Te 3 metri mums apakšā. Vajag drusku dziļāk dabūt. Un šī tāda maza tāda viltīgi knibulīša. Es vienkārši uzkabinu virsū un tad viņš iet dziļāk. Nav vajadzīgi mainīt kaut kādu speciālu galvu. Te man ir 3,5 grāmi un te man ir 3,5 grāmi. Viss. Es noteikti atradīšu savu mojo. Pastāstīšu, kā es Usmā te biju pirms 7 gadiem noķēru savu vienu no pirmajām lielajām līdekām, ko es beidzot izvilku.
Sēdēja ķēra asarīšu un noķēra 3,5 kg līdekli vasarā pie zālēm. Tas bija forši. Visu kempings atskarēja skatīties. Jā, mums te katram savs stāsts par to Usmeri. Teiksmaino. Savukārt mums ir bijis tā, ka mēs ar Briedi Jāni 6 laikam, riktīgi sen, bija Latvijas čempionāts spinningošanā, tad mēs pirmo reizi te bijām. Nedēļu dzīvojām. Mēs kaut kādā laikam pat 2. vietā vai 3. vietā mēs palikām. Tas rezultāts bija diezgan tāds skumjš, maigi sakot, bija laikam 6 asarīši un 1 vai 2 līdeciņas. Un ar tādu rezultātu mēs bijām tajā laikam 2. vietā. Tad, diezgan bija bēdīgi. Visi sportisti pēc tam tas polēdam no šajienes projām, un tā mēs tā vairāk neesam bijuši. Zuti strādā! Viņi mēriņ šitā, bet 56 centimetri. Kad šī pusē, redzi, tur malā var redzēt tādas sniedras ienāk iekšā no krasta paša, tādas šķidrākas sniedrītes. Tas sēkls nāk līdz pat šejienei, un šī mala viņam aiziet lejā, pa kreisi. Tepat vasarā var arī provēt uz džigu uzmētāt. Tai pašā brīdī otru pus aiziet baigi lēzeri, tādu mierīgi. Osmā uz tiem zušiem ķerās. Kā te aprīkojuši vīri? Gidi ķer. Un ko es varu pateikt? Kaut kāds resurss te ir. Jo, kā jau es stāstīju, iepriekšējo reizi mums vajadzēja kaut kādas 4 dienas, lai mēs līdekli noķertu. Pagaidām mēs noķeram 40 minūtē. Labi. Paskatīsimies jauno aplikāciju ManaCop. Šobrīd viņi ir beta testēšanas režīmā, viņi ir publiski pieejami, bet tā kā testa režīmā. Uz zivs bija? Labs bija. Bija laba. Pagrāva aiz acis, bet paķēši. Redzēja nomutuļot? Redzēja mutulīt labi. Jā, tieši veģetācija blakām bija arī. Šitie ir tādi, kas neļaus man neko pastāstīt. Man arī gribēs makšķerēt. Es gribēju pastāstīt īsi par ManaCop aplikāciju, kas šobrīd ir betas testēšanas režīmā. Viņa ir publiski pieejama un jau var mēģināt, kaut kas te ir salikts. Un katru dienu, laikam, kaut kā tā, viņi tad update to informāciju. Un arī ir Facebookā ManaCop palīgi, kur var rakstīt informāciju uz izstrādātājiem un kopā pilnveidot aplikāciju. Apskatīsimies tagad Usmas ezeru, kas mums šeit ir. Te uzreiz mēs varam redzēt, kad ir kempinga vietas, makšķerēšanas vietas un laivu nolaišanās vietas. To uzreiz mēs varam redzēt šeit, esam atbraucot. Tāpatās mēs varam arī redzēt, tātad ir iezīmētas teritorijas, kas ir liegums šobrīd un kas ir licencētā zona. Šo te funkciju var ieslēgt, ieslēgt, izslēgt. Visas šīs te mazās ikoniņas mēs varam mainīt pēc savām vajadzībām. Kempings Bukangs, no kurienes mēs startējām, nospiežot uz viņu. Mēs tad arī attiecīgi redzam, kādu piedāvājumu tajā kempingā ir. Tāpatās uzreiz mēs arī šeit varam nopirkt licenci. Man ir uztaisīts logins, tur vajag piereģistrēties. Tad mēs uzreiz ieejam pie Copas kartes licencēm. Te uzreiz arī var nopirkt makšķerēšanas gada karti un 3 mēnešiem, kuram nav tur citu. Ja? Tad mēs ieejam pie Copas licencēm, un te ir ezera saraksts. Ar mums pieejamie ezeri. Izvēlamies Usmas ezeru. Dažādas licences. Mums šobrīd ir vajadzīga māja licence, spinningošana Usmas ezerā, pērkam.
Šodien Usmas ezera licenci man izrakstīja papīra formātā. Ja, kā vecajos labajos laikos šādi. Te mums ir loma tabula, kur mēs aizpildam, to mēs salocam un ieliekam šādā te smukā maisiņā un nododam. Un atkal viņiem ir zivs. Acis izrakstīja man licenci un noķēra atkal zivi. Es gribu makšķēt, līdz ar to šito te mēs nododam apakaļ. Nododam apakaļ. Tajā pašā aplikācijā īstenībā var redzēt vietas, kur to var izdarīt. Vēl ātri. Pazies, kādu viņu smuku dziļumu karti iedod līdzi. Tā, kad tu nopērc licenci, tev ir līdzi dodās dziļumu karti ar vietām. Nu, uzreiz tāds orientieris ezerā. Viss. Es arī gribu makšķēt. Viss. Es varu parādīt, kāpēc pēc dziļumkartes man likās, ka te arī jābūt, jo es tieši slīdējām lejā pa vējam, pa sēri, un man arī likās, ka tā, ja pēc dziļumkartes apskatāmies, viņa met tā sērija tādu lociņu tieši. No redzēt, ka ir neliela veģetācija apakšā, un tieši tāds lociņš, un tieši tā lociņa arī ir dabūja. Pēc, ka tomēr sakrīt. Tā domāšana pareizi ir. Cilvēki parādīja, ka māk ķert. Buļo vien. Uzšāva man. Nē, rekur. Ej, tu nos paskaties. Nē, labais šitas ir. Buļo vien. Es domāju, ka es viņu nepieciet īstenībā. Beidzot, tad, kad es dabūju iemest, tad es arī dabūju capu. Bet īstenībā pagaidām izskatās diezgan cerīgi, ka te mēs diezgan īsā laikā, bet jau ir 4 kontakti. Man bija copi, Kasparam iznāciens un viņiem 2 zivi. Kā, nu, cerams, ka tā arī turpināsies šodien. Nāc, pakaļ, pabakstīja, man likās, es tev teicu, vai... Principā tas stāsts par Usmas ezeru ir gaužam vienkāršs. Mēs jau te dzīvojamies kurš 20 gadus, kurš mazliet mazāk, bet visu laiku paši makšķerēm redzam, kas tā ezerā notiek. Kaut kā pēdējā laikā likās, ka galīgi viss neiet ezerā tā, kā gribētos, un tad kaut kā pirms nepilniem 3 gadiem baigi veiksmīgi visi ap ezeru dzīvojošie un arī uzņēmēji, kam kemping, kam kāds savādāks lokāls biznes, atjaunojam darbību tādā biedrībā Usmas krasts un sākam paši pieskatīt to ezeru. Sākotnēji lūdzam, lai Ventspils novads tā kā nodod mums to ezeru, un viņi arī uzklausīja mūs un deliģēja mūs organizēt licencēto makšķerēšanu un makšķerēšanas un arī zvejas kontroli Usmas ezerā. Kaut kā jūtam, ka pa daudzi tīklu ezerā, ko pierādīja arī pētījums, kad
ezers ir pārliek noplicināts. Un tad pēdējos 2 gados veiksmīgi izdevies tādu Mežupītes kanālu sakārtot, kur vairs nav atļauts likt zvejas rīks, jo tur migrē zīvis. Un arī tīkla garums Usmas ezerā ir samazināts no 17 kilometriem, kas bija sākumā, šobrīd uz 10. Un mums ir ticība, ka Ventspils novada doma turpinās to pareizi iesākto. Un tā. Kā jau šo pavasaru pierāda reāli makšķernieku dienā pat pa 18-20 zivīm noķer. Nu labi, ir daudz zemmēru, bet tā kā, kur ir zemmēri, tur būs arī mēri. Tā kā, tikai jāstrādā pie tā. Daudz atbalsts dabūnam no zivju fonda, pa to patiesas prieks. Un šogad arī Usmas ezerā plānojās ielaist 300 000 vienvasaras zandarta mazuļus, kas ir Biora valsts programma. Mēs ar Ventspils novadu kopā veiksmīgi uzrakstījām projektu par 40 000 vienvasaras līdaku mazuļu ielaišanu ezerā. Tad arī veiksmīgi Zivju fondā startējam sabiedrības informēšanas projektiem, mājaslapai būs papildinājumi sadaļās. Kontrolē veiksmīgi uzrakstījām projektu. Tā kā tā, prieks strādāt. Un kādā brīdī varam arī uzmakšķerēt. Biedrībā apvienojās, teiksim, ļoti pozitīvi cilvēki, kuriem rūp nevis paņemt no tā ezera, bet viņi vairāk, teiksim, ir gatavi tam ezeram dot gan ieguldot gan savu personīgo laiku, gan personīgos līdzekļus. Un tas ir ļoti svarīgi, teiksim. Faktiski var teikt tā, ka mums acis un ausis ir visapkārt ezeram. Un tiem, kas, teiksim, kādreiz to ezeru piesmēja, viņiem ir jārēķinās ar to, ka veči nebūs vairs tā. Tas laiks ir pagājis tā, beidzies tā uz neatgriešanos. Tā kā ar Usmu viss būs kārtībā. Ierā! Agaidu, kas teicis klājāt. Uz redzēšanās, jā. Un šitam sēklim ar visu to malu aiziet, tā kā pa sānu. Daudz prasīs, uz ko mēs ķeram pavasarī vai ko izmantot. Tad es izmantoju 1,5 auklu, 4 dzīslis, viņi kārtīgi striķis īstenībā, tā, ka iemet tajos pavasara doņos, tu var izraut ritīgi ārā, nav vispār nekāda problēma. Tad otrā lieta arī pavadi, daudz prasa, kādas pavadas mēs liekam vai ko izmantot, un mēs taisam. Es pats personīgi taisu titānu pavadas, domāju, ka daudziem, kas ir jau daudz makšķernieku ar to dara, bet daudz arī nezin, kā viņus taisīt, un šodien es varētu parādīt, kā viņu uztaisīt. Es personīgi izmantoju šādu pavadu, 6, tās LBS 25, 18, vai uzsiesim 18. Uzliksim, piemēram, dubulto griezulu priekš rota. Uztaisīsim pavadu dubulto griezulu.
pēc brīvas izvēles nopirku, ko vēlās pa lielam izmantot, jeb kādu lētāku, dārgāku, stiprāku. Parasti šīs lietas dara mājās. Kad mierīgi vakarā, ziemas vakaros sasien pavads visai sezonai. Bet uzsiesim tagad tādu, nogriezīsim, uztaisīsim garā. Tātad pavads izmērs varbūt resnāks, tievāks, kā es rādīju. Liekam griezulīti caur šieni. Tātad izvērpjam cauri. Un uzliekam šādi, ja viņš tāds vienkārši sanāk, šāds te parasts. Parasts astotnieks. Paņemam vienkārši, apgriežam un izvākam caur apakšu. Ārā, vot. Šitā te. Un sanāk šāds smuks astotnieks. Un te ir divi varianti, kā var taisīt tālāk. Viens variants ir savilkt mezglu tāds, kāds ir, tad karbīna būs fiksēta. Otrs variants ir ielikt šeit nelielu, piemēram, es izmantoju nolaust āķīti un savilkt, tad palika tāda maza cilpiņa. Un būs brīvi kustīgi griezulis galā. Tūlīt parādīt. Liekam iekšā āķīti. Un ar standziņām savākam. Un savākam viņi tā mazliet stiepjās. Hop! Nostiepjās, viņi tā pastiepjās. Tā kā viņš pastiepjās, viss nozīmē, ka viss ir savilcies, neko vairs vairāk nevajag darīt. Mums ir smuka galiņš tāds, un pie paša galiņa mēs arī viņu nokniebjam. Šiten. Hop! Kādu 1 milimetru atstāja bišķi pāri. Viss. Mums ir smuka, kustīga sakabe titānā. Tad mēs ņemam sakabi otrā galā. Vienā galā griezulis, otrā sakabi tieši tāpatās. Sagriežam un izvalkam sakabīt smuku virsū un nogriežam. Mums ir jauns aparāts šogad. Mums jau bija ļoti labs aparāts pagājušā gadā. Reimerīns, bet šogad mums ir Lowrance HDS Live. Mums ir uzlikām 2 gabalus, vienu priekšā, lai var cilvēki, kurš stāv priekšā, redzēt visu to pašu datus, ko redz šeit. Viņam ir ļoti labi, kad visus devēja datus var pārraidīt uz priekšu un pats arī pārslēgt, piemēram, priekšā citas krāsas. Armandām, piemēram, nepatīk šis krāsas gama vai kaut kāds skats, viņš mierīgi pārslēdz uz citu skatu, piemēram, viņš grib redzēt, piemēram, šādu bildīti. Šeit mēs arī šobrīd redzam arī veģetāciju apakšā. Gan vienā var salīdzināt, kā izstās bilde Reimerīnā, kā izstās zāles veģetācija un kā izstās šobrīd uz jaunā Lowrance aparāta. Un teikšu, kā abi aparāti diezgan labi adekvāti parāda, ka tās ir zāles un var saprast, ka tā ir garā līdega zāle šajā gadījumā. Jā, un šī vieta arī izstās, kad mēs neliels arī var redzam kritums. Arī dziļuma kartē varam redzēt, ka te ir, ja mēs iezūmojam, ka te sākās dziļuma izmaiņas, un mēs arī redzam, ka reāli kritums. Līdz ar to, ja zāle, dziļuma izmaiņas, teikt, ka šī vieta varētu būt perspektīva. Vienīgais, ka šajā vietā ir slikti nav vēja. Situācija sekojoša, kad pirmajā točkā mums bija uzreiz kontakts, var teikt. Vietējie mums salika. Tad mēs te tagad ņemamies, aizbraucām uz vienu līcīti, kas ir kā labs, bet tur nebija vēja. Un nekā nebija, un tagad esam uz tādu dišsēku. Kaspičam viens kontakts bija. Dišs kontakts? Drusciņi, jā. Pamēģināsim vēlreiz to pirmo vietu. Kamēr galīgi nav vējš, jo vējš riktīgi lūst nost. Tas, protams, ka līdekai nemaz nav labi. Tātad mēs atgriezāmies sākuma punktā, kur mums bija kaut kāds 5 līdekļi. Pirmīt mēs gājām, redzēt, mūsu laiva gāja pa šādu trajektoriju, un viņi gāja vairāk gar pa maliņu, viņiem bija bišķi labāk rezultāti. Bet te tā līdekļa zāle uz šīs sēras ir doma tagad noiet vēlreiz, jo šī galā ir salīdzinoši labs vējš. Domājam, ka noiesim vienu pusi, un pēc tam pamēģināsim arī pa otru pusi noiet. Nu, tūlīt būs. Pag noliekam tikai. Klausies. Vietēji aizgāja uz mazo mājiņu pasēdēt. Mēs tīt ātri to sēklīti nokopsim, kamēr viņi tur sēž. Nav. Nu jā. Jā, un tieši tā filmē, ka cirtīs.
Tev, ej tu divi! Es tev teicu, ka tūlīt būs. Mēs vēl apsveicam pārnieku. Malaci. Mans jaunais gatoriņš. Nu, ir 70. Es vēl gribēšu vienu bildīt, bet tāpēc es to zivi ielikšu sačakā, lai viņi te nevāļājās ārā. Tādā veidā mēs esam arī saudzīgāki uz viņu. Tad tūlīt patās arī laidīsim vaļā. Ko mēs esam izvirzījušies vadībā? 70 cm precīzi. Tā kā varbūt, ka mums ir cerība dabūt viņas mānekļus. Baigi prieks, kad es paliku uzticīgs bigbaitam un dabūju pagaidām lielāko zivi. Tā kā forši. Interesants jaunums ir šitie Gator stingeri, kas ir drusku savādāk uzbūvēti kā iepriekšējie, kas ir tā kā uz titāna bāzi. Šitie te ir uztaisīti griezelīšiem. Tādi, nu, īstenībā es tagad viņus jau testēju. Riktīgi man patīk. Pirmkārt tas, kad viņam ir svars apakšā, viņš stabilizē visas gumijas, viņas vēl labāk iet. Un vēl ir arī tāda baigā feature, ka es viņu mierīgi varu pagarināt. Ja man vajag viņu pagarināt, stingeri šitien te es jau esmu ielicis vienu riņķīti. Ja man nepieciešams, es varu ielikt vēl vienu riņķīti, un tādā veidā es varu tos āķu distanci mainīt ļoti vienkārši. Tālāk. Un tad, nu, vēl tas, ka, protams, kad viņš vēl labāk rotē ap savu asi, tā kā līdaka ir zobos, āķi, viss tas pārējais kruķījās un grozās un viss ir kārtībā un nekas nesapinās. Tā kā, nu, šitas man riktīgi patīk, šitas jaunums. Un pārējais visi paliek tāpatās. Iespraužam. Bišķiņ nofiksējam āķi, otru āķi. Jā, un aiziet. Esam gatavi cīņai. Jā. Labā. Nē, nav baigā. Not. Bet es vecīt pateicu pareizi. Es teicu, jums jāslēdz iekrā kamera, tūlīt būs. Burtiski, bet dum! Te varam redzēt, lielais māneklis strādā. Es pirms brīža izmēju tā īlīti tur, kas ir nosacīt mazāk. Iemet lielo un... Kāpēc viņa nogāja? Viņa nebija lielāka par šito, bet nu, arī normāli. Bet riktīgi dum! Tāpēc man patīk lielie mānekļi, tā copa uz viņiem ir riktīgi tāda. Babām! Šodien man ir komplekts tāds jaunais Gator kāds Explorer modelis, tāds vidējās klases. Un kas viņam ir baigi labi, viņš ir riktīgi viegls. Man liekas kaut kādi 245 grami, kāta tests ir 140 grami. Reāli es domāju, ka visu 160 ar viņu var iemest. Un garums ir 8,1 pēdas, 246 cm. Un tas garums ir tāds, ka ar viņu var arī uzraustīt kādu džerku kādreiz vai kaut kādas tādas mānekļus, ne tikai gumijām. Nu, ja tikai gumijām, tad es pat rekomendētu drusku garāku. Šitas ir tāds universāls modelis, ar ko var gan to, gan to. Nu, attiecīgi Gator gumija man jaunā, man viņa riktīgi ir iepatikusies šogad. Īrijā jau ķēra, ka tagad atkal noķēra. Un 0,9 fļuriks. Ja, bišķiņ jau ir pabojāts, viņu vajadzēs vēlāk pārsēt droši vien, ka. Un, nu, kaut kā tā. 0,40 aukla. Šitā ir 8 zīsla. Nu, tā.
Iemetiens riktīgi labs, tas man patīk. Tagad es nomainīšu līderi, jo tas ir drusku tāds pabojāts un pie reizes parādīšu mezglu ar kādu sienu. Tiksim, šito te 0,9 fļurika mierīgi var. Tāpat es ar viņu sienu arī plānāks. Visu, kas ir virs 0,35, siena šādu mezglu. Tagad no tā fļurika mēs uztaisam astotnieku. Savēlkam tā. Ja. Izveidojās šāds te astotnieka mezglis saucamais. Tur, ko tas tā kā tiltiņš, kalniņš nosacītais, ja? Un varam iekšā. Un pa šajien ārā. Izveidojās šāds te. Tagad šo te mezglu vajag savilkt diezgan tā spēcīgi, jo viņš ir esns. Savilkam, riktīgi. Nu viss. Un tagad ir pats vienkāršākais visā šajā procesā. Nostiept aukli, ja, un tad ir viegli viņu siet. Un šeit iet vienkārši parastākai mezgli un sienam. 20. Vienkārši sienā. Kaut kur no 10 līdz kādiem 20 sējumiņi. Viņi veidos tādu nosacītu burkāniņu. Tas ir. Tad vēlreiz savalkam šito resno fļuriku riktīgi, cik var. Tā, viss ir kārtīgi. No. Un tas arī ir viss. Jau nogriežu. Es atstāju vienmēr tādu mazu astīti. Vienkārši, lai ir. Un attiecīgi arī šeit drusciņi, neko daudz nevajag. Tā, nu. Ja kāds baigi grib, var kaut kādas tur līmes likt, bet man nekas nekad nav atsējies un viss ir kārtībā. Ir, protams, ka citi mezgli, kur ir vēl akurātāk un smukāk, kas iet, bet arī šitas iet cauri riņķiem. Galvenokārt lielākais pluss ir viņam tāds, kad, nu, viņš ir šausmīgi viegli, vienkārši un ātri uzsienams. World's third place last year in UK. He is very famous with his Copes Gaša TV show. And this is first time Kaspars are putting the pig shad in the water. Pig shad junior. He usually have very good luck. Let's see that he have this time. Ej, tu dirst! Bet tu jau man esi no laies tulīt izlikt. Ej, tu nost! Kas te noteikti? Ritīgi daļņi. Cope bija. Cope bija. Ielika tur, kur ir copas, un to uzreiz priekšā redz. Baigi ārti. Lopiņā. Labākajās Copes Gašas tradīcijās. Bet tas ir 71. Labi. 71. Jā. Muka.
viņi? 3 copes. 3 copes, bet nesapratu, kāpēc nepaņēma tā. O, Kā jums? mēs ar savām pastelām dabūjām vēl vienu 71. Tā kā mēs esam uzaudzējuši vēl pa centimetru. Super, super veču. Tā. Arī uz nosacīs lielāk. Nu, kaut kāds resursi tie, redz, mēs īstenībā kā piebraucām uzreiz bija. Es pieņemu, ka mēs aizbrauksim kaut kur, pēc kaut kāda laika atgriezīsimies, tad visticamāk, ka mēs dabūsim vēl kaut kādu kontaktu. Cilvēki prasa, kur var dabūt šādu te cepurīti, jau no copas garšas. Apakšā ir links, un pērkot šo te cepurīti jūs 1 eiro ziedojat labdarībai. Un, protams, arī atbalstat mūs. Es par to būšu ļoti priecīgs. Es jums pastāstīšu, kā tik pie šādām Latvijas izlases cepurēm. Principā stāsts ir tāds, ka pie viņas var tikt ar mērķtiecīgu darbu. Tev jātiek izlasē, daudz jābūt ūdenī, jāzog laiks ģimenei, jābūt ar vienam pašam, jābrauc sopēt, jābrauc kopā ar cilvēkiem. Nu, tad var dabūt tādu cepuri, principā viņi nevar dabūt. Jā. Maziņa. Principā zemēr veid šī tāda gumija, kas tur knapi lielāka. Not, jopai! Nebija paņēmis normāli, varēja Justiņu kaut kā vēl uzkārāt. Jā, nesanāk tev piecirst. Copi bija labs, jā. Viņi tikai nevarēja saprast, kā viņi uzsēdās. Teica slepenais māneklis. Ko tu tur mūsu verņakus rādi visiem, ja? Sorry. Kā mēs šito izgriezīsim ārā tagad pastāstīsim. Nu, bet, paldies, ka tu parādīji, ka tu vari vēl vienu copīti dabūt. Un tāpēc bija pasaulē 3. laikam, ka nevarēja izvilkt. Es 1. vietai vēl jāaug. Es domāju, ka mēs šodien noteikti atgriezīsimies. Es taču atgriezīšos. Tā 70, ka būs pa metrām. Tā kā, paldies viņiem. Paldies arī jums, ka jūs skatījāties. Liekat laikus, komentējat. Paldies Zīvi fondam, kas atbalsta copas garšu, kas laiž zīvis ezeros. Maucam mājās. Ko mēs varam? Klausies. Kur tie džeki palika? Mums vēl jāatkontorē. Mānekļi. O jā. Es jau zinu, ko es ņemšu. Es arī zinu, ko es ņemšu. Kosmos. Pirmo reizi copas garšas vēsturē es neesmu kaut ko pakārs, bet vinnēju. Nu, rādiet. Es gribu to vēzīt. Paskaties, cik te šitie te ir.
O, Jā, šito lūdzu. ņem. Šitas bija tas īlīts. Jā, tas bija. Tas, ko bija Real ielienējis, deal. palienējis, ja? Jā. Es šito Vairāk izvēlēšos. tāds nav. Piemiņa kā no usmas uz ušiem. Tieši tāds nav tā, bet reku ir jauns bez āķiem, bez atsvariem. Tā reāli varēs apgraidot Nu kā? Tu skaties? pēc vēlmēm. Nu ir tā, ka tipa, nu, nekas baigi jau nemainās. Tā usma ir slavena no tiem zušiem. Jā, Mēs braucam mājās ar zušiem. ar zušiem tieši tā. Jā, sievas priecīgas būs. No Jā. Jā, bet kopināt. Džeki, paldies. Baigi labs bija. Tiktīgi. Labi, paldies jums paldies. tā. Prieks, ka noķērāt zīvi, kad nu, kad guvām, teiksim, apstiprinājumu tam, ka mūsu darbs, teiksim, Usmā nav veltīgs, kad zivis atkal ir tā un ka viņas arī ķerās tā. Nu, tas ir jautājums, kur, kad un uz ko, bet nu, viņas ir. Noteikti ir, var redzēt. Jā. Teizo. Ko? Brauksim nākamreiz pārbaudīt to resursu. Uz zandartiem. Uz Andru. Davai, čau. Čau. Čau.